bija šāda būtībā tāda muzeja aizsākums, jo viņš savā mājā rādīja to, kas ir viņa dzīvesveids. Ja? Viņš medīja, viņš izbrauca ar zirgiem, ja? Bet viņam patika arī saimnieciskā dzīve. Interesantus faktus par Tīno Žmuižas pēdējā īpašnieka, barona Jozefa von Wolfa dzīvesveidu uzzina Ikšķils un Tīnūža skolēni. Šobrīd Tīnūža ir neliela apdzīvota vieta Ikšķilē, un par kādreizējiem slavas laikiem liecina tikai fakti vēstures grāmatās. Ar valsts atbalstītu projektu tiks rekonstruēt citi Tīnūži. Mēs bērniem tā kā dodam priekšstatu, centīsimies dot priekšstatu par to, ka Tīnūža ir bijusi ļoti, ļoti interesanta, bagāta, ar dažādiem notikumiem piepildīta vieta, un ka tagadējais izskats varbūt nav īsti tas, kas ir bijis nu, faktiski agrākos laikos, no kurienes ir ļoti daudzi, teiksim, arī nākuši Latvijā pazīstami cilvēki, starp citu no Tīnūža tieši pagasta, bet galvenokārt, kad šeit bijusi ļoti aktīva saimnieciskā dzīve. Strelnieku piemineklis, kas ir pie skolas. Tas tomēr tā liecina par to vēsturisko nozīmību šai vietai, ja? Nu, vēl ir viena māja, kas te pie lejā, kas ir tieši palikusi tieši tāpat, kā bija attēlos. Iespēja iepazīties ar Tīnūžu vēsturi tika dota zinātkārākajiem no skolēniem, zīmēm konkursa dalībniekiem, kuri iedziļinājās un izmantoja vēsturiskos arhitektūras un modas tendences. Konkursā uzvarēs arī Danija, kas mācās vietējā pamatskolā. Ļoti vienkārši, tā pagastu raksturo jaunā Ikšķiliete, kurai sagatavoti pašai savi jautājumi par Tīnūžu vēsturi. Gribētu zināt, kurā laikā mūsu skola pārstāja būt kroks un sāka būt jāraudzētava. Tā kā jūs par to esat arī savā starpā diskutējuši, un šī lieta tā kā nav vēl pagadām saprastījums visiem, ja? Nē, mēs jau neesam diskutējuši. Nav diskutēts, bet no kurienes to tādu informāciju, tas to iegūs? Teica. Tuvāko dienu laikā vairāk par stiliem, mūziku, interjeru un tērpu kultūru bērni uzzinās valsts nozīmes muzejos, bet vairāk par vietējo vēsturi zina stāstīt kultūra vēsturiskā mantojuma centra vadītājs Kaspars Špēlis. Sadarbība ar skolu un skolēniem plānot arī turpmāk, un tā notiks tieši šādā interaktīvā veidā, kur sausi fakti mijās ar radošām prasmēm, zīmēšanu un rokdarbiem. Vietējiem novada jauniešiem tiek dots tāds kurs, ļoti saistošs par novada vēsturi, par šo senākiem laikiem, par šiem mūžas laikiem. Es vērtēju to viennozīmīgi kā pozitīvu, un es ceru, ka arī nākotnē tas tiks attīstīts un arī ieviesti kā tradīcija. Jo, nu, es saprotu, ka daudz bērni nemaz nezināja, ka šāda vieta vispār eksistē, kaut dzīvo Ikšķils novadā. Projekts noslēgsies pēc nedēļas, apkopojot iegūtās zināšanas un prasmes taps makets, līdz detaļām izstrādāts Tīnūža barona laiku istabas iekārtojums. Un tas ir tikai viens no veidiem, kā pievērst jauniešu uzmanību vietējai vēsturei. Dats Tribocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.